Braucot pāri Brasas tiltam, Rīgā pavers skats uz leģendāru vietu Gaujas ielā, kur jau gadu desmitiem slejas dažādi tēlniecības objekti. Bet aizsākums Latvijas Mākslinieku Savienības radošajam kvartālam kombinācijas māksla meklējums vairāk kā pirms 80 gadiem, kad slavenākais latviešu tēlnieks Kārlis Zāle te radījis Rīgas brāļu kapu skulptūrālo ansamblu. No Zāles laika mēs redzam saglabājusies šī paša telpa un vēsturiskais zāģis, ar kuri tika zāģēti šie šūnakmens gabali, tad mēs redzam vēl daži tie šūnakmens gabali saglabājušies. Speciāli tika iegādāta šī zāģa iekārta par tā laika neiedomājumu summu 20 000 lati. Un šīs te lielās ripas, un, kas toreiz bija ar dimanta zobiem. Tieši šodien sākas akmens tēlniecības plenērs, radošā kvartāla kombinācijas māksla vasaras sezonas atklāšana. Tēlnieki Igors Dabičins un Pauls Jaunzemes izvēlējušies akmeņus, kas līdz sestdienai pārtaps mākslas darbu. Nu, katram meistaram akmens, varbūt viņas sajūtās ir savādāks, jā, savādāka attieksme, izpratne, sajūtas. Man personīgi, man akmens ir kā personība. Ikdienā katrs interesants var nākt aplūkot radošā kvartāla teritoriju ar Latvijā vienīgo akmens tēlniecības zonu un Mākslinieku savienības muzeja tēlniecības darbu krātuvi. Tāpat šeit apskatām pēdējos gados tapušie grafiti zīmējumi. Lietuvas mākslinieks attēloja šo mākslinieku Zāles sirdi, jo brāļu kapu nevarēja tapt bez sirds, bez emocijas, bez no tā kairinājuma. Šo sestdienu par godu Latvijas Mākslinieku Savienības 75. Jubilejai un Rīgas brāļu kapu memoriāla iesvētīšanas 80. Gadai ik viens vasaras sezonas atklāšanā aicināts radoši darboties. Aneta Lesīte, Edgars Bīte, Latvijas televīzija.